Cepu, cepu kukulīti, latviešu tautas dziesmas, skaitāmie panti un pasakas. Aijā žūžu lāča bērni, pekainām kājiņām. Tēvs aizgāja bišu kāpt, māte ogu palasīt. Tēvs pārnesa medus podu, māte ogu vācelīti. Tie būs mazam bērniņam par mierīgu gulējumu. Veltspelīte saldu miegu mazajam bērniņam, savilkusi sanesusi, liec gultiņas pagalvī. Ielien pati aliņā, lai kaķītis nedabūja, kad kaķītis ieraudzīs, novilks tavu kažociņu. Laba mana māmuliņa, labi mani mācījusi, nesunīti kājām spert, neguntiņas pagalītes. Mana mīļa māmuliņa, mani mīļi audzināja, pati māte dubļus brida, mani nesa rociņā. Saulīt silta, māmiņa jauka, abas vienu labumiņu, no saulītes silti rīti, no māmiņas mīļvārdi. Cepu, cepu kukulīti, citu lielu, citu mazu, brauksim ciemos, dosim bērniem, kurš mazāks tam mazāku, kurš lielāks tam lielāku, ja tie bērni neēdīs, ēdīsim paši, ņem, ņem, ņem. Šis pirkstiņš vectētiņš, tas pirkstiņš vecmāmiņa, šis lielais tētis, tas māmiņa, bet pats maziņais, tas jau tas labiņais. Divi draugi satikās, abi divi lielajās, es lielāks, es lielāks, es lielāks, es lielāks, pienāk garais Indriķis, abi divi noslēpjas. Vīru putriņu, 3 milti katlā, šim došu, tam nekā. Sitam plaukstiņas, dos mums pieniņu, ja nedos pieniņu, dos mums putriņu, ja nedos putriņu, dos karašiņu. Jājam mēs ar zirgu, ja tas kritīs, ņemsim citu, soļiem, rikšiem, aulekšiem. Pieci vilki vilku vilka, paslidenu ezeriņu, otri 5 brīnījās, kā tie 5 stīvējas. Zelta oliņa. Dzīvoja vecītis un vecenīte. Viņiem bija raiba vistiņa. Tā izdēja zelta oliņu. Vecītis sita oliņu, bet nesasita. Vecenīte sita, nesasita. Skrēja pelīte un ar astīti nogrūda oliņu. Tā nokrita zemē un saplīsa. Vecītis un vecenīte sāka raudāt. Vistiņa klukstēdama saka: Neraudi vecīt, neraudi vecenīt, es jums izdēšu citu oliņu, nevis zelta, bet parastu. To jūs varēsiet gan sasist, gan apēst. Ķīzi, kaziņa, dod man pieniņu, tu man pieniņu, es tev sieniņu. Nāk kaza ragainā, nāk kaza badīties, kas pienu nedzēra, kas putru nēda, to sabadīja, to pabadīja. Jānīts gāja zaķi ķert uz to lielo bērzu birzi. Pārnāk Jānīts raudādams, zaķīts pieri sabadījis. Kāpēc raudi maziņais? Zaķīts tevi sabadīja? Nāks mednieks, šaus zaķīti par bērniņa badīšanu. Kucēniņi ņiku ņeku,
kazlēniņi miku meku, kaķīts mala murrā murr, pīlīt gāja peku peku, gailīts sauca teku teku, vista teica kur kur kur. Trīs mazas meitiņas veda buku dancot, viena tura ragus, otra raga galu, trešā kāpa mugurā, lai tik labi danco. Tulu, tulu, tralalā, rītu braukšu Rīgā, pirkšu skaistas lelles, pirkšu lielas, pirkšu mazas, lielās došu mazajiem, mazās došu lielajiem. Zaķīts ara tīrumā, Žagatiņa brīnījās. Ko brīnies, Žagatiņa, tā vīriem jāstrādā. Kukulītis. Reiz dzīvoja mazā mājiņā vecītis un vecenīte. Bieži viņiem nebija maizes. Kādu dienu viņi saslaucīja pa dzirnavām saujiņu miltu, iejauca kaziņas pienā un izcepa kukulīti. To nolika uz loga, lai atzistu. Kukulītis nolēca no loga un bēga prom. Ceļā viņš satika kaķi. Kaķis saka, kukulīti, es tevi ēdīšu. Bet kukulītis atsaka, nēd viss mani, es tev pastāstīšu pasaku. Mani saslaucīja pa dzirnavām, iejauca kazas pienā, izcepa ceplī un nolika uz loga, lai atzistu. Es aizbēgu no vecīša vecenītes, no tevis, kaķīt, arī aizbēgšu. Kamēr kaķis pasaku klausās, kukulītis jau gabalā. Tālāk ejot, viņš satiek suni. Suns viņam prasa, kur skriesi, es tevi ēdīšu. Atkal kukulītis viņam stāsta pasaku no gala. Kamēr suns klausās, kukulītis jau gabalā. Mežā viņam pretī nāk vilks. Kukulīt, es tevi ēdīšu. Tā vilks saka. Kukulītis lūdzas, lai vilks viņu nēdot, un sāk atkal savu pasaku. Kamēr vilks pasaku klausās, kukulītis aizbēg. Pēdīgi viņš satiek lapsu. Tā saka, kukulīt, es tevi ēdīšu. Nēd viss mani lapsiņ, es tev pastāstīšu pasaciņu. Lapsa saceļ ausis un saka kukulītim. Man vāja dzirdēšana, uzkāp man uz ausīm un sāc no gala. Kukulītis uzkāp lapsai uz ausīm, lapsa pamet galvu uz augšu, saķer viņu mutē un apēd. Ko tu, gudrai, padarīsi? Kūku augstu dzeguzīte, kuku, kuku, laid balstiņu zemītei, kuku, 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 kūko dzegūzīte, es pretīm atkūkoju kā savai māmiņai. Īncīt peļu junkuriņi, kad tu iesi peļu ķert? Rītā iešu, šodien sniegā ķepas salst. Inci runci, še tev cimdi, še tev silti zābaciņi. Incis gāja peļu ķert, aiz cimdiem nevarēja. Guli, guli, saimniece, tavi darbi padarīti. Cūka dārzu rušināja, kazašķina kāpostiņus, vista lokus izravēja, gailis cirta žagariņus, suns sakūra uguntiņu, kaķis sviestu saķērnēja, saldu kreimu laizīdams. Gailītis un vistiņa. Reiz Gailītis un vistiņa gāja riekstot uz riekstu kalnu. Aizgāja Gailītis uzkāpa lazdā un purināja. Vistiņa stāvēja apakšā un galvu atgāzusi gaidīja riekstu skrītam. Viens rieksts iekrita vistiņai taisni acī. Vistiņa bļaudama skrēja uz mājām. Saimnieks prasa vistiņai, kas tev noticis? Gailītis purināja lazdu un iepurināja riekstu acī. Saimnieks sauc Gailīti pie sevis un prasa, kāpēc tu iepurināji vistiņai riekstu acī? Jā, lazda kustējās un rieksts iekrita vistiņai acī. Saimnieks sūta Gailīti pēc lazdas. Lazda atnāk, saimnieks pretī. Kāpēc tu kustējies?
Jā, kaza grauza man mizu. Sauc šurp kazu. Kaza atnāk, saimnieks pretī. Kāpēc tu grauzi lazdai mizu? Jā, gans mani negana. Sauc to ganu šurp. Gans atnāk, saimnieks pretī. Kāpēc tu negani kazu? Jā, saimniece man solīja raušus, bet nedeva. Sauc to saimnieci šurp. Saimniece atnāk, saimnieks prasa. Kāpēc tu nedevi ganam raušus? Es būtu iedevusi, bet cūka izēda mīklu. Saimnieks atmet ar roku un teica, lai tad cūka arī zina par vistiņas aci. Ar vilciņu mežā braucu, krāvu lielu vezumiņu, velc vilciņa raudādams, kam apēdi kumeliņu. Kur brauksit sīki putni, pilni rati sasēduši? Mēs brauksim tai zemē, kur būs silta vasariņa. Zvēri un abru taisītājs. Reiz dzīvoja vecs vīriņš abru taisītājs. Reiz viņam pietrūka maizes, bet kaimiņu saimnieks sacīja, uztaisi man jaunu abru, tad maizi iedošu. Labi, vīriņš uztaisīja prāvu abru un nesa kaimiņam. Bet tai dienā bija briesmīgi karsts laiks, nesamais smags, vīriņam spēka pamas. Tādēļ viņš nolikās mežā zem kupla ozola atpūsties, bet abru uzlika sev virsū kā apsegu. Te pēc kāda laiciņa atskrēja zaķis, nosēdās uz abras un brīnījās. Tavu jauku galdiņu, tikai nekā nav virsū. Pēc brīdiņa attecēja lapsa, nosēdās uz abras zaķim blakus un brīnījās. Tavu jauku galdiņu, tikai nekā nav virsū. Vēl pēc brīdiņa atskrēja vilks, nosēdās uz abras lapsai blakus un brīnījās. Tavu jauku galdiņu, tikai nekā nav virsū. Tā nu sēdēja visi, kamēr attapās. Vai nevarētu kādu maltīti sagādāt? Lācis sacīja, zinu mežā brangu bišu stropu, to es atnesīšu. Vilks sacīja, zinu kūtī treknu aunu, to es atnesīšu. Lapsa sacīja, zinu sētā brangu zostēviņu, to es atnesīšu. Zaķis iesaucās, zinu dārzā smago kāpostu galviņu, to es atnesīšu. Katrs aizgāja uz savu pusi. Pēc brīža lācis atstiepa stropu un nosvieda uz abras, ka nobrīkšķēja vien. Tad vilks atnesa aunu, lapsa zostēviņu un zaķis kāpostu galviņu. Sāka mieloties. Te vīriņš zem abras sakustējās. Lācis nobijies iesaucās. Kas to galdiņu kustina? Neviens neatsaucās, un viss ēda tik tālāk. Pēc brītiņa vīriņš atkal sakustināja abru. Vilks iesaucās, kas to galdiņu kustina? Neviens neatsaucās, viss ēda tik tālāk. Pēc brītiņa vīriņš atkal sakustināja abru. Lapsa iesaucās, kas to galdiņu kustina? Neviens neatsaucās, un viss ēda tik tālāk. Pēc brītiņa vīriņš zem abras apgriezās uz otriem sāniem. Abras stipri sakustējās. Zaķis sabijies iesaucās, kas to galdiņu kustina? Te vairs nav labi, bēgsim. Un tā aizbēga visi, katrs uz savu pusi. Bet vecajam abru taisītājam palika medus, gaļa, kāposti. Par abru tas vēl no kaimiņa dabūja maizi, un nu varēja dzīvot bez bēdu. Kas skait sēņu māmiņai? Tai meitiņas drīz izauga. Piektdien dzima, sestdien auga, svētdien jāja precinieki. Sēņotāji, sēņotāji, rītos ilgi neguliet, vāverīt agri ceļas, tā tās bekas nolasīs. Stūrgalvīgais vilcēns. Reiz āzis, auns, zostēviņš, gailis un kaķis kopā gājuši pastaigāties, bet mežā tiem uznākusi nakts. Nu visi nosprieduši celt būdiņu. Āzis apņēmies ar ragiem baļķus laust. Auns ar pieri zarus nošķībīt. Kaķis ar nagiem sūnas sakasīt, ko baļķu šķirbas aizsūnot.
Gailis upmalā jumtam salaust meldrus un Zostēviņš ar saviem platajiem spārniem jumtu apjumt. Tā nu būdiņa bijusi 1-2 gatava. Pēc vakariņām visi gājuši gulēt. Auns krāsns priekšā, kaķis uz krāsns, Zostēviņš istabas vidū, Āzis galda galā un Gailis laktā. Drīz vien visi krākuši saldā miegā. Ap pusnakti vilku māte vedusi savus 2 dēlēnus amatā mācīt un nevilšus ieraudzījusi jaunu celto būdiņu. Nu brīnumi, viņa tūdaļ iesaukusies. Šorīt nācām pa šo pašu vietu un nekā neredzējām. Tīri kā no zemes izburta. Māmiņ, iesim iekšā, redzēsim, kas būdiņā mājo, vilcēni lūgušies. Nē, bērniņi, mēs varam iekļūt lielās briesmās. Vilku māte to teikdama, aizsteigusies uz upmalu, kur nolikusies uz kreisās auss un aizmigusi. Bet viens vilcēns klusiņām aizlavies līdz būdiņai un gājis iekšā. Būdiņā visi pamodušies un ieraudzījuši vilcēnu. Āzis ar saviem lielajiem ragiem to piespiedis pie sienas un turējis ciet. Auns ieskrējies un ar pieri zvēlis pa sāniem. Zostēviņš uzlaidies tam mugurā, ar knābi plucinājis skaustu un ar spārniem zvetējis vilcēnam pa sāniem, bet kaķis sprauslājis un ar asajiem nagiem skrāpējis ģīmi. Bet Gailis, nevarēdams naktī redzēt, saucis: Kur ir? Dot man ar! No rīta vilku māte prasījusi dēliņam: Kāpēc viņam mati izplūkāti? Kur tādi zilmi gadījušies? Jā, māmiņa, kamēr tu gulēji, gāju raudzīt, kas būdiņā labs dabūjams, bet tiklīdz atvēru durvis, tā viens mani ar dzelzs dakšām piespieda pie sienas, otrs ar bomi sita pa ribām, trešais knāba skaustā un pēra 2 pletnēm, ceturtais špļāva acīs un cirta pliķus, bet 5. sauca: Kur ir? Dod man ar! Laime, ka no tā vēl tiku vaļā. Vilku māte vēl sabārusi vilcēnu: Nekās, dēliņ, kāpēc tu gāji? Vai neteicu, lai neej? Suns ar kaķi aizkrāsnē. Lieli ilgi strīdējās. Kaķītis saka: Mans mūriņš. Sunītis saka: Aizdurvīte. Kaķītis suni pievarēja, aizkrāsnīti paturēja. Pieci kaķi sarunāja putru vārīt vakarā. Pieniņš ir, katliņš ir, tikai malka jāgādā. Kaķi lieli gudrinieki, brangu priedi nolūko, aši knaši klāt uz stājas, grib par astēm nocirst to. Cirta, ilgi cirta, astes līkas apcirtās. Cirta, ilgi cirta, i neskaidrs neradās. Visi kaķi mežinieki mājās brauca ņaudēdami: Nava, nav skaidiņas iekuram. Ved papucīt, uzdzirnavām bīdelēt, jo mājās mums nav bīdeļu. To vajag gan. Nu, tec bērīti, uzdzirnavām čaklāki. Trū! Labrīt, meldarīt. Vai varēs bīdelēt? Jā. Knip, knap, knap. Birst maisā bīdeļi. Būs plāciņi, būs pīrāgi, būs saldie kliņģeri. Nu, tec bērīti, uz mājām čaklāki. Mums atnāks ciemiņi, gan lieli, maziņi. Trū! Āzīti bucīti, kurliki bārdiņu, pārdevu kungam par izkaptiņu. Ko tā izkapts tev labu dara? Man tā izkapts sieniņu pļauj. Ko tas sieniņš tev labu dara? Es to sieniņu aitiņai. Ko tā aitiņa tev labu dara? Man tā aitiņa vilniņu dot. Ko tā vilniņa tev labu dara? Man tā vilniņa svārciņiem. Ko tie svārciņi tev labu dara? Man tie svārciņi siltumu dot. Ko, Runcīti, tu domāji, uz akmeņa tupēdams?
Es domāju Rīgā braukt, peles krautu vezumā. Nu, kaķītis Rīgā brauca, brūnu svārku šūdināt, nu bija vaļa pelītēm, astes griezt gredzenā. Uzauga ieviņa upītes malā, ne īsti kalniņā, ne lejiņā. Cik smēlu ūdeni, tik aplaistīju, jo labi laistīju, jo kupli auga, jo zaļas lapas, jo balti ziedi, jo melnas ogas.